Aptuveni 200 metrus man aiz muguras atrodas Latvijas robeža ar Krieviju, un šeit iet tāds skaists vēsturisks meža zemes ceļš, laba pastaigu vieta. Bet, lai iespējamam agresoram no austrumu puses iekļūšana Latvijā nebūtu, viegli pastaigu bruņoties spēki šodien šo ceļu šeit, lūk, redzat, pārok. Šobrīd šeit mūsu Nacionālā bruņoto spēku kaujas inženieri veic pārrakšanas darbu. Proti, viņi pārok ceļu, bet nevis vienkārši pārok veidot kādu bedri, bet šeit tiek veidota pretanku grāvas veidots. Atkarībā no katras konkrētās vietas reliefa un situācijas, pretanku grāvjiem ir dažādi izmēri. Šis tiek veidots aptuveni 2 metrus dziļš un 3 metrus plats, lai pretinieka bruņotā tehnika to nevarētu šķērsot. Šajā konkrētajā vietā pretanku aizsardzības grāvis veidots ar tādu aprēķinu, lai agresoru tanki, tuvojoties no tās puses un piebraucot, zem sava svara vienkārši iebruktu iekšā un atdurtos grāvī. Savukārt, lūk, šie te smilšu vaļņi šeit paliks, tie tiks nedaudz pielīdzināti un kalpos par aizsegu Latvijas aizstāvjiem. Šie aizsardzības grāvi ir tikai maza daļa no austrumu robežas stiprināšanas plāna un iecerētās Baltijas aizsardzības līnijas izveides. Bruņotie spēki apzinājuši vēl virkni pierobežas ceļu, kuras būs jāpārok, pašlaik turpinās darbu saskaņošana ar robežas sārdzi un zemes īpašniekiem. Citvieta aizsardzības līnija tiks stiprināta ar tā sauktajiem pretanku metāla ežiem, betonu blokiem un pūķa zobiem, kā arī ar smiltīm pildītiem HESCO bastioniem. Bruņoties spēki plāno iegādāties arī pretanku mīnas, taču sprākstošie šķēršļi netiks izvietoti, kamēr vien nepastāvēs tieši kara draudi. Fiziski neviena mīna ārā neatradīsies, kamēr nesākās karš. Tuvāko 5 gadu laikā robežas stiprināšanā aizsardzības nozare ieguldīs aptuveni 303 miljonus eiro. Šogad plānā paredzēto pasākumu īstenošanai paredzēti 25 miljoni eiro. Ģirds Zvirbulis, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.